Liepājā pēdējā laikā arvien biežāk tiek ziņots par pusaudžu vardarbīgiem uzbrukumiem vienaudžiem, kā arī vandalismu aktiem un citiem likuma pārkāpumiem. Pāris nedēļu laikā pilsētā fiksēti vismaz 5 bērnu pazemošanas un aplaupīšanas gadījumi. Policijai iespējamie vainīgie ir zināmi, par šiem noziegumiem ierosināti vairāki krimināli procesi, taču visus aizdomās turētos sodīt traucē fakts, ka viņi vēl nav sasnieguši vecumu, kad iestājas krimināla atbildība. Turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Kāpēc es vispār piekrītu runāt, ir tas, ka es nevienam vecākam nenovēlu piedzīvot neko tādu. Būt mammai, bērnam, kuram ir kaut kas gaižā dienas laikā nolaupīts, kurš varbūt ir, kuram ir darīts pāri. Un to nevar īstenībā pastāstīt. Vitas dēlu kopā ar draugiem 25. maijā Liepājas pludmalē aplaupīja divi aptuveni 15 gadus veci pusaudži. Šādas ar vienaudžiem izteiktiem draudiem un iebiedēšanu saistītas laupīšanas pēdējā mēneša laikā bijušas vismaz 5. To iespaidā par savu bērnu drošību sākuši bažīties arī citi vecāki. Un viennozīmīgi, ka bērnu mēs nevaram vien paši laist uz bērnu laukumu un noteikti jābūt kādam pieaugušam, jo no viss varēs aizsargāties, ja kaut kāds lielāks atnāks vai piedraudēs vai uzbruks nedodies. Un noteikti mēs vasarā izskatīsim iespēju apmeklēt kādas pašaizsardzības kursus tādiem jauniešiem, lai nedodies kaut kas notiek pirmā mirklī, lai zin kā rīkoties vai aizstāvēties. Likumsargi saka, ka neviens no viņu redzeslokā nonākušajiem pusaudžu noziegumiem nav atstāts bez uzmanības. Vairāk vai mazāk no šī gada marta mēneša. Šie pusauģi izdarītie pārkāpumi varētu teikt, ka ir sistemātiski, jā. Bet katrā gadījumā visus šos pusauģi pastrādātos noziegumus, izdarītos pārkāpumus policija ir konstatējusi, ir apzinājusi. Tur, kur cilvēki ir vērsušies pie policijas pēc palīdzības, tad praktiski lielākoties visi šie negadījumi, notikumi visi ir atklāti un vainīgās personas ir noskaidrotas. Pēdējo 3 mēnešu laikā Liepājā notikušas vismaz 10 pusaudžu grupējumu pastrādātas zādzības un laupīšanas, kas vērstas ne tikai pret vienaudžiem. Mēnesi apakaļ mēģinājuši uzlaust kiosku, ir pielaušanās pazīmes, ir mēģinājuši lauz un atlaust durvis vaļā mums, bet viņam nesanāca. Izsaucām pašvaldības policiju, atbrauca un viņi teica, ka mēs esam 4. vai 5. kuriem tas pa nakti ir izdarīts. Arī šos noziegumus, spriežot pēc video novērošanas kameru ierakstiem, pastrādājuši nepilngadīgiem. Tāpat iespējams šie paši jaunieši pludmalē nodedzinājuši pārvietojamo tualeti, kā arī dienvidu fortos piekāvuši divus bezpajumtniekus. No cietušajiem saņemtā informācija liecina, ka pret vienaudžiem vērstos noziegumus pastrādājuši 3 puiši, no kuriem 2 ir 15 gadus veci, bet trešajam grupējam vadonim ir vien 12 gadu, un attiecībā pret viņu varas iestādēm pašais spēkā esošo likuma ietvaros nav ietekmes līdzekļu, tāpēc kopā ar bāriņtiesu tiek spriests par turpmāko rīcību, lai jaunieti izolētu no sabiedrības. Personas ir nepilngadīgas visas, kas pastrādājuši šos noziegumus, kas ir iezīmējušās. Un viena no šīm personām ir nesubjekts, kur nav sasnieguši 14 gadu vecumu. Turpmāk policija Liepājā plānojot biežāk patrulēt vietās, kurās pulcējas nepilngadīgie. Īpaši jau tur, kur pastrādāti līdšanējie noziegumi. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.